Lato izlozes pirmais skaitlis 6, otrais izlozētājs 35, trešais skaitlis šovakar ir 22, ceturtais izlozētājs 17 un piektais skaitlis 7. Šīs dienas Lato 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi 6, 7, 17, 22 un 35. Izdarot atzīmi papildspēlē Džokers, jūs pretendējat uz 150 tūkstošiem eiro. Papildspēles Džokers pirmais cipars 7, otrais 0, trešais 5, ceturtais 3, piektais 7 un sestais, kas ir arī uz krājuma plus papildskaitlis 2. Šodien papildspēlē Džokers laimējuši kupona numura cipari 7, 0, 5, 3, 7, 2. Sestdienas papildspēlē Džokers 7 tika laimēti 6 tūkstoši eiro, bet lielākais iespējamais laimests ir 750 tūkstoši eiro. Lai veicas! Papildspēles Džokers 7, pirmais cipars 7, otrais 0, trešais 0, ceturtais 6, piektais 3, sestais 3 un septītais 6. Un papildspēlē Džokers 7, šodien laimējuši kuponu numura cipari 7 0 0 6 3 3 6. Tūlīt uzzināsim, kā šovakar veicies mūsu spēlētājiem. Jūs uzmanībā izlos rezultāti. Un labu to uzkrājumu nākamajai izlozei.